Valsts policija izmeklēšana ir pabeigusi, un tagad lēmums, vai aizdomās turētajam vīrietim izvirzīt apsūdzību, ir prokuroru ziņā. Līdz rītdienai, proti līdz termiņam, kad ir jāpaziņo šis lēmums, prokurors lietu nekomentē. Un to nekomentē arī valsts policija. Par Pludmales volejbola treneri, kurš tiek turēts aizdomās par smagiem seksuāla rakstura noziegumiem pret 14-gadīgu meiteni, valsts policijā nav saņemti citi iesniegumi. Tomēr izmeklēšanas laikā konstatēts, ka vīrietim ir nepārprotama dzimuma tieksme uz nepilngadīgām personām. Centrā Dardedze speciālistu uzsver, cilvēki ar šādām tieksmēm meklē darba iespējas tuvāk bērniem. Dardedze katru gadu strādā ar vairākiem desmitiem no seksuālas vardarbības cietušu bērnu. Lielākā daļa, jeb 84% cietuši no tuviniekiem. Toskait pret daļu no šiem bērniem seksuāla rakstura noziegumus veikuši dažādu sporta veidu treneri. Līdz 16 gadu vecumam, pat tad, ja nav bijusi kaut kāda acīm redzama pretošanās, tā ir seksuāla izmantošana. Atbildība ir tikai vienīgi šeit pieaugušā pusē. Mēs nekādā gadījumā nevaram meklēt vainu bērnā. Tās ir uzticības, atbildības, tādas autoritātes attiecības un starp treneri vai un audzēkni, starp pedagogu un audzēkni ir pēc definīcijas tādas varas un autoritātes attiecības. Šis pieaugušais ir atbildīgs par šo te bērnu, par to, kas ar viņu notiek, par viņu nākotni. Liela daļa bērnu, kas kļuvuši par seksuālās vardarbības upuriem, par notikušo sāk runāt tikai tad, kad ir pieauguši. Tāpēc, lai iespējami ātrāk pamanītu draudošas briesmas, Dardedzes speciālisti aicina ar bērniem pārunāt robežu jautājumus, jau pavisam maziem mācīt par nevēlamiem pieskārieniem. Un centrs šo aicina pārunāt arī sporta organizāciju lokā, arī par privātuma ievērošanu ģērbtuvēs dušās. Latvijas volejbola federācijas ģenerālsekretārs norāda, līdz pat šī gada maijam seksuālas izmantošanas gadījumi nozarē nebija plašāk apspriesti. Maijā federācija saņēma zvanu no valsts policijas. Policija zvanīja un informēja, ka ir šāds notikums, kad ir šāds sākts procesuālās darbības. Un ar jautājumu, vai mēs kā federācija varam pieskatīt to, lai viņš netuvojās bērniem, jo viņam bija liegums tuvoties bērniem, līdz ar ko es personīgi zinot viņu darba vietu, sazinīju darba vietas vadītājus, pārjautāju viņiem, vai viņiem ir informācija par šādu gadījumu un vai viņi zina, ka viņi nedrīkst ielaist viņu telpās, ko viņi atbildēja apstiprinoši. Treneris, kurš strādāja ar nepilngadīgajiem un pašlaik tiek turēts aizdomās par meitenes izvarošanu, strādāja bez certifikāta jau 6 gadus. Ar federāciju nesadarbojās, taču tai zināms, ka pašlaik pie bērnu trenēšanas viņš netiek pielaists. Federācija arī aicina tai ziņot, ja kādam ir aizdomas par treneru nepieņemamu uzvedību. Zandozo Balodi Vorši Pickas, Latvijas televīzija.